Re, viss ēters ir te! Bijusī tieslietu ministre Baiba Broka joprojām nav sēdusies uz apsūdzēto sola par iespējamo kukuļņemšanu. Lietu kavē tas, ka Broka dzīvo apvienotajos Arābu Emirātos, kas pagaidām neatbild uz Latvijas lūgumu nodrošināt Brokas tiesāšanu videokonferences režīmā. Tagad lietas izskatīšana atlikt uz septembri, cerībā, ka līdz tam laikam atbild tomēr būs. Plašāk stāsta Māris Klūga. Apsūdzība Baibai Brokai ir saistīta ar iespējamu kukuļņemšanu 2017. Gadā, kad Broka strādāja Latvijas universitātē. Viņa par jaunās rakstumājas būvniecības iepirkumu esot nodavusi informāciju uzņēmumam Skonto būve. Pirms pusotra gada lieta nonāca tiesā, taču sākto skatīt joprojām nav izdevies. Pirmajā tiesas sēdē šogad janvārī Baibas Brokas advokāts Rinalds Bušs lūdz iespēju Brokai sēdēm pieslēgties attālināti, ņemot vērā, ka viņa no Latvijas pārcēlusies uz apvienotajiem Arābu Emirātiem. Kopš COVID-19 pandēmijas dalībnieku pieslēgšanās sēdēm attālināti ir ierasta lieta. Tomēr pagājušā gada novembri augstākās tiesas senatoru kopsapulcē lēma, ka šāda kārtība iespējama tikai Latvijas robežās. Savukārt, ja kādu kriminālu veikšanu ārvalstīs var notikt tikai ar šīs valsts atļauju. Tas nozīmē, ka tieslietu ministrijai bija jāvēršas pie Emirātiem ar tiesiskās palīdzības lūgumu, prasot nodrošināt Brokai pieslēgumu tiesas sēdēm. Nākamo sēdi tiesa nozīmēja 15. Jūnijā, taču atbilde no Emirātiem līdz tam neatnāca. Latvijas Republikas vēstniecība apvienotajos Arābu Emirātos sazinoties ar tieslietu ministriju ir apstiprinājusi minētā lūguma saņemšanu, kā arī ir 2022. Gada 27. Aprīlī ar elektroniskā pasta starpniecību informējusi par tā pārsūtīšanu apvienoto Arābu Emirātu tieslietu ministrijai izpildes nodrošināšanai. Tomēr ne vēstniecības, ne ministrijas rīcībā nav nekādu tiešas ietekmes vai piespiedu līdzekļu, lai panāktu iesniegto lūgumu izpildi no apvienoto Arābu Emirātu puses. Tieslietu ministrija norāda, ka līdz šim tiesiskās palīdzības lūgumi Emirātiem bijuši tikai par dokumentu izsniegšanu. Šajos gadījumos tas prasīs 10 līdz 12 mēnešus. Savukārt nodrošināt kādam dalību tiesas sēdē videokonferences režīmā lūgts pirmo reizi. Jau janvārī bažas par to izteica prokurors Māris Urbāns, kurš saskatīja mēģinājums kavēt tiesas procesu. Savukārt Brokas aizstāvis Rinalds Bušs apzinātu kavēšanu noliedz un vaino senatoru kopsapulces lēmumu, kas bez tiesiskās palīdzības lūguma aizliedz tiesas sēdēm pieslēgties no ārvalstīm. Līdz tam jau videokonferences notika arī no citām valstīm, personām vienkārši pieslēdzoties attiecīgā tur tīm vai cisko programmā. Nevar jau viņai to arī pārmest tādēļ, ja, ka viņi kaut ko kavēs. Vienkārši tā iegrozījās likuma interpretācija. Jau pēc tam, kad viņi bija projām. Bušs norāda, ka Broka Emirātos dzīvo kopā ar nepilngadīgu bērnu, ko vienu atstāt nevarot. Tagad tiesas sēde nozīmēta 7. Septembrī, taču nav zināms, vai līdz tam apvienotie Arābu Emirāti būs devuši atbildi. Līdz ar Broku lietā apsūdzēti ir arī Skonto būves bijušie vadītāji Guntis Rāvis un Ivars Millers. Māris Klūgalovs, Peršavics, Latvijas televīzija.